Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā gara sadraudzība vai ir ar mums visiem šajā vakarā. Ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasām Pāvila vēstulē romiešiem pirmajā nodaļā. Pāvils raksta: Es nekaunos evaņģēliju. Tas ir Dieva spēks pestīšanai ikvienam, kas tic. Jūdam vispirms un arī grieķim, jo tajā Dieva taisnība atklājas no ticības uz ticību, kā ir rakstīts, taisnais no ticības dzīvos. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, svētī mūs Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek, kā mūžīga patiesība un gaisma. Āmen. Nav nekāds noslēpums, ka mēs piederam luteriskajai baznīcai, kuras teoloģijas stūrakmens ir taisnošana ticībā. Tā ir tā fundamentālā nostāja, ka mēs nevaram pestīšanu iegūt savu labo darbu dēļ, bet gan tikai ticībā Dieva žēlstībai. Mēs nevaram pestīšanu nopelnīt. Tieši šo nostāju arī iesvētībās pārjautā katram iesvētāmajam, kurš vēlas piederēt mūsu baznīcai, uz jautājumu, vai tu gribi palikt pie evaņģēliskās luteriskās baznīcas mācības, ka mēs cilvēki vienīgi žēlastībā tiekam izglābti ticībā un paļāvībā uz mūsu kungu Jēzu Kristu, uz šo jautājumu sagaidot skaidru un gaišu atbildi jā. Faktiski, ja šāda atbilde netiktu dota, ko gan nekad neesam piedzīvojis, attiecīgo iesvētāmo nemaz nevarētu iesvētīt, ja viņš nelīdzdava pašu kristīgās ticības kodolu. Un tomēr, lai arī visi vienmēr atbild ar jā, un arī es pats savās iesvētībās to esmu darījis, kaut arī neatceros, vismaz tā vajadzēja būt, man ir nepamēt aizdomas, ka mēs nevisai labi mūsdienās saprotam vairs, kas šis kodols ir. Ko nozīmē taisnais no ticības dzīvos? Kristīgās teoloģijas attīstības gaitā pirms daudziem gadsimtiem reformācijas laikā šis kodols iznāca no ēnas un atdzīvināja kristietību tobrīd. Un kļuva par tādu kā formulu, kurai šajā laikmetā mums ir tā kā vienkārši jāpiekrīt. Ja šis kodols no ticības taisnais dzīvos vairs nav tā poga, kuru nospiežot man iemirdzās acis un krūtīs parādās jauna elpa, tas nozīmē, ka šim kodolam, tāpat kā daudz kam citam, kas pārvērties par atkārtojamu formulu, steigšus vajadzīgs remonts. Iznācis no ēnas, atdzīvojies tādā ticības priekšstatā šis kodols, ka atdzīvojies tādā ticības priekšstatā, kas paredzēja dusmīgo par cilvēku grēkiem Dievu un cilvēku, kurš cenšas ar labiem darbiem, svētceļojumiem, gavēņiem, grēknožēlu šīs Dieva dusmas mazināt, lai nenokļūt mūžīgajā nāvē, bet gan debesīs, toreiz šis kodols no ticības taisnais dzīvos piedāvāja kādu pilnīgi jaunu un atbrīvojošu perspektīvu. Proti, ka no ticības šis taisnais dzīvos nevis labie darbi, svētceļojumi, gavēņi un grēknožēlu, bet gan ticība Dieva žēlstībai, proti ticība, ka Dievs ir labs un nevēlas grēcinieku nāvi. Daudziem cilvēkiem pēdējo gadsimtu laikā šie ticības priekšstati ir nedaudz mainījušies. Mūs vairs neuztrauc jautājums, kur atrast labo Dievu, žēlsirdīgo Dievu. Mūsu apziņā ir jau nostiprinājusies pārliecība, ka Dievs taču tāds ir. Viņš ir žēlsirdīgs, viņš ir labs. Mums nevajag šādu Dievu kaut kur īpaši meklēt. Tāds viņš ir. Mēs viņu labi pazīstam, šādu Dievu.
Viņš ir labs, žēlsirdīgs un taisns. Viņš ir cilvēku draugs. Viņš ir dzīvības pilnības avots. Viņš ir labas un laimīgas dzīves avots. Un mums vairs nav jābaidās no tā, ka Dievs varētu mūs aizsūtīt uz Elli. Kā par to satraucās iepriekšējo laikmetu cilvēku teologi, arī klostera mūks Mārtiņš Luters. Šīs bailes vairs nav. Un tieši tāpēc, ka ir šīs bailes izudušas, arī asumu un dziedinošo spēku ir zaudējuši šī nostāja, ka no ticības taisnais dzīvos. Taču ir radušās jaunas bailes, jaunas bažas, jauns izmisums. Un atšķirībā no 16. Gadsimta šīs jaunās bailes nav jāmeklē pie akadēmiski izglītotiem teologiem vai klostera mūkiem un pat ne kristīgajās draudzēs, jo mūsdienu garīgie un reliģiskie jautājumi jau sen vairs nav klosteru, draudžu un teoloģisko mācību iestāžu pārziņā. Varbūt paradoksāli, ka tieši tur dažkārt ir vērojama daudz mazāk interesi par šiem jautājumiem nekā ārpus tā visu. Ierastie garīgo un reliģisko tēmu rupori šķiet zaudēja savu nozīmīgumu. Piemēram, vai ir daudz tādu cilvēku, kaut vai tepat Latvijā, kuri lasa laikrakstu svētdienas rīts? Mūsdienu garīgie jautājumi, kas satrauc un interesē cilvēkus, bieži vien izvaužās pavisam pa citiem kanāliem. Lai gan tradicionālā, ar baznīcu saistītā kristīgā ticība paliek svarīga tikai salīdzinoši nelielam cilvēku skaitam, kas daudziem rada iespēju it kā sabiedrība kļūst arvien neticīgāki. Tomēr mūsdienu aktuālie garīgie jautājumi, bažas un tēmas tiek nevis iespiest privātajā sfērā, virtuvēs, kā kādiem varētu šķist līdzīgi, kā tas bija padomu laikā, ka bija tēmas, par kurām varēja runāt tikai virtuvēs. Bet patiesībā tieši otrādi. Šie garīgie jautājumi, bažas un tēmas ar milzīgu atvēzienu ir piepildījuši publisko telpu un mēdījus. Atliek tikai pašķirstīt populārākos lielāko Eiropju zemju žurnālus vai iegūt pārliecību, ka mēs nebūt nedzīvojam neticīgā, sekulārā, nereliģiozā, negarīgā sabiedrībā. Kur nu? Piemēram, žurnāls Spiegel, kas ir Vācijas viens no lielākiem žurnāliem, tā tēmās dominē tādas tēmas kā paļaušanās, kā krist un piecelties, ķermens un gars, kā savstarpēji saprasties, būsim mazāk materiālisti, piepildīta dzīve, kas es esmu. Pēdējā, ne ar garīgumu saistītā tēma, atrodam tikai tālajā 2014. Gada sākumā, kur bija žurnāls par nākotnes automobīļiem. Bet kuru kan tas interesē? Daudz svarīgāk ir jautājumi par jēgu, par mīlestību, par cerību, par Dievu, par to runā lielie žurnāli. Un tas nav kaut kāds vietējs baznīcas laikraksts, bet gan viens no lielākajiem, vien no lielākās Eiropas zemes mēdījiem. Citiem vārdiem sakot, atbild uz jautājumu, vai kristīgās ticības kodols varētu būt svarīgs mūsdien cilvēkam. Nu pat nekādam jau tur īpašam garīgam meklētājam, bet cilvēkam vienkāršajam. Vai kristīgās ticības kodols būt svarīgs cilvēkam vienkāršajam? Atbild meklējam tieši tur, mēdī telpā. Meklējot, vai tur uzdotie jautājumi, tēmas, izpaustās bailes, bažas, uztraukums, izmisums ir tādi, kurus var dziedināt senais kristīgās ticības kodols no ticības taisnais dzīvo. Tas, kas ir mūsu stūrakmens. Un mana doma ir, ka jā. Un vēlreiz jā. Var dziedināt, var atbildēt, var skaidrot. Un iemesls ir pavisam vienkārši. Patiesībā mūsu šodienas dzīve tās prasības un ilgas, bažas un cerības, tuvāk ieskatoties, nebūt tik ļoti neatšķirās no tā,
ko pirms daudziem gadsimtiem piedzīvoja cilvēki, kuriem atziņa, ka no ticības taisnais dzīvo, bija toreiz kā tāda svaiga gaisa šalts. Tuvāk ieskatoties, mēs redzam, ka izrāde ir tā pati, tikai režisora darbs citādāks, dekorācijas citas, aktieri jauni, bet jēga ir tā pati. Jo tāpat kā toreiz, arī mēs šodien dzīvojam laikmetā zem liela spiediena un lielām prasībām. Toreiz šis spiediens, šīs prasības šķita nāk no Dieva. Bet arī mēs dzīvojam zem kādu lielu spiedienu un lielām prasībām. Jo mēs dzīvojam tajā izjūtā, ka tas, kas ir labs, sen vairs nav pietiekami labs. Mēs tiekam spiesti nepārtraukti sevi uzlabot, atjaunot, optimizēt, gan profesionālajā, gan privātajā sfērā. Mēs visi nepārtraukti esam spiesti attīstīties, mainīties, kļūt labāk. Mēs dzenamies pēc goda balvas, pēc uzvaras vainaga. Mēs vienmēr sevi mēģinam uzlabot. Dzerot mazāk alkoholu, vairāk meditējot, nodarbojoties ar jogu, ēdot veselīgāk, taču, kā rada pētījumi, tas viss atnes nevis gaidīto mieru, bet gan rada vēl lielāku stresu, jo tas viss mums neizdodas. Tās ir tās prasības, ka mums ir jābūt sprauniem un aktīviem, mums ir labi jāizskatās, mums ir svaigi jādomā un jāēd, un tas beigu beigās šīs prasības mūs padara rezignētas un apātiskas. Un vai tad nav tā, it kā patiešām kaut kur būtu kāds visnotaļ ar mums neapmierināts Dievs, kurš to no mums vien gaida, lai mēs izskatītos jaunāki, skaistāki, spraunāki, stiprāki, tievāki. Tas taču ir mūsu laikmeta un mūsu sabiedrības pievūgtā Dieva augstākais balsus, kas mums apsola laimīgāku dzīvi, jo tikai tādiem skaistiem, tieviem, vienmēr uz ko jaunu tiecošiem, aktīviem, sportiskiem, erudītiem, pastāvīgi sevi uzlabojošiem, tādiem taču pieder debesu valstību, proti piepildīt un laimīgu dzīvi. Nu tādiem, kur nepārtraukti izglītojās, ir labi un mīloši vecāki saviem bērniem, vislabāk ja vairākiem, pret viņiem ir pacietīgi, vienmēr viņiem pieejami, vismaz trīs reizes nedēļā dodās uz sporta zāli, 8 stundas guļ, izskatās sakopt, neatkarīgi no vecuma, ar labi iekārtot dzīvoku vai māju, ikdienas meditē, atrod pietiekam daudz laika sev, neatstāja novārtā draugs, ne arī savus smadzenes, tātad vasa, domā, diskutē. Tādiem pieder Dieva valstība, tādiem pieder laimīga un piepildīga dzīve. Un tas ir tas balsls, zem kura mēs esam. Šis te sevis uzlabošanas un pastāvīgā progresa spiediens. Mums ir regulāri jāatjaunina ne tikai programmas savos datoros, ne tikai savu telefonu, planšetes, bet arī pašiem sevi. Citādi mēs izskatīsim no aprits. Mēs kļūsim smieklīgi. Cik smieklīgs izskatās 80. Gada beigu dators ar baltiem burtiem uz melnu fonu. Sociologi runā par tā saucamo upgrade kultūru, kurā mēs dzīvojam, kura tiecas ar vien sasniegt nākamo līmeni. Jo ļoti svarīgi ir kļūt tievākam, koncentrētākam, vērīgākam, radošākam, veselākam. Un šo sarakstu papildināt vēl un vēl. Jo nav nevienas jomas, kurā nevarētu vēl pastiepties augstāk, tālāk, dziļāk, kurā nevarētu vēl kaut ko sasniegt. Nav nevienas telpas, kurā virs mūsu galvām nebūtu vēl iespējams vietas, kur pastiepties. Taču paradoksāli, ka tam visam iepratī, vairums cilvēku pamatvajadzības nav mainījušās gadsimtiem. Šī pamatvajadzība ir vienmēr bijusi viena. Būt mīlētiem tādiem, kādi mēs esam. Tās bija arī Mārtiņa Lutera ilgas, kad viņš cīnījās ar savu laika priekšstatu par dusmīgo Dievu. Tās ir mūsu ilgas, kad mēs cīnāmies ar mūsu laika priekšstatu par to, kādiem mums ir jābūt un kādai ir jābūt šai pasaulē. Dīvaini, ka piedzimstot mēs pretī sastopam savu vecāku prieku par to, kāda esam,
skaisti, pareizi, burvīgi, labi, pilnīgi, tāda, kāda esam nākuši pasaulē. Tas ir tas, ko mēs sastopam piedzimstot, taču ātri vien konstatējam, ka tā ir viss tikai teorija, tas viss ir tikai uz papīra. Praksē valda viedoklis, ka nepietiek būt tādiem, kādi esam. Ir jābūt kam vairāk. Un tā kā pasaule mainās strauju un ātri, ir vajadzīgs arvien jauns un jauns spējas, prasmes, resursi, vai noturēt to šajā kopējā skrējienā uz labāku pozīciju. Būt vienkārši tādam, kāds esi, tas ir acīm redzami nepietiekam. Ja gribi būt taisns, sprauns, izvējies pār citiem, tad rīkojies, atjauninies, apgreidojies. No tā taču tu dzīvosi un ne no kā cita. Tādiem pieder Dieva valstība. Tas taču no jādara tev vienam pašam, skaidrs. Zīmīgi, ka pēdējo 7 gadu laikā tā pašā Vācijā psihoterapeitu un kouču skaits ir pieaudzis divkārt. Fitnesa studiju skaits arī neapturam auga. Tas ir tāds sevis uzlabošanas tirgus, kas zeļ un plaukst, un arī grāmatveikalu plaukt ar padomdošanas literatūru kļūst ar vienu lielāku. Un visi cer uz šo apsolījumu piepildīšanos, uz lielāku laimi, vairāk panākumiem, superīgāku dzīvi, ja vien mēs sekosim šiem ieteikumiem, norādēm un metodēm. Patiesībā patreizējā sevis uzlabošanas kultūra ir tāda kā amerikāņu sapņa realitāte. Iespējas ir neierobežotas, katrs var sasniegt visu un būt jebkas, nu, ja vien pietiekami centīsies. Tas ir tas apsolījums, kas atrodas nevis svētajos rakstos, bet mūsos, dziļi mūsos iekšā. Savu laiku Kārls Gustavs Jungs runāja par tādu lietu kā kolektīvā bezapziņa, par visos mūsos esošu, tā teikt, kopēju slāni, ko mēs neapzināmies, bet kurš ietekmē mūsu dzīves. Un varbūt patiešām šajā neapzinātajā slānī atrodas gan šie baušļi, gan šis apsolījums, gan šī prasība pēc sevis uzlabošanas, Un mēs viņai sekojam visnotaļ automātiski, mēs ar viņu piedzimstam. Mēs piedzimstam tajā upē, kas plūst uz priekšu. Un tad mēs mēģinām katrs savā veidā kaut kā nu māka mairēt. Un uztveram to kā paša Dieva prasība. Pārtulkojot 16. Gadsimta valodā, pie Dieva var tikt jebkurš, ja vien viņš pietiekam pacentīsies. Un tieši pret to runā kristīgās ticības kodols, ka nevis no pacenšanās, bet no žēlistības, no ticības žēlistībai taisnais dzīvos. Jo patiešām jautājums jau ir, vai šī visa sevis uzlabošana vai šīs pūves tiešām atmaksājās. Un kurš tad ir tas, kas garantē, ka tad, kad mēs visu būsim izdarījuši, centušies, mums tiešām būs labāk. Vai kādreiz arī tu nenonāc pie atziņas, ka šī sevis uzlabošana, atjauninošana nav arī tāds vēlvers ritenis, kurā skrienot mēs pazaudējam pašu sevi? Un vai tiešām dzīves jēgas veipjas šo prasību piepildīšanā? Ja 16. Gadsimtā likā šīs prasības nāk no Dieva, tad šobrīd šīs prasības nāk kaut kur no mums, no iekšpuses. Atcerieties to Hasīdu stāstiņu par cilvēku vārdā Zosķi, kurš gribēja būt kā Mozes. Viņam beigās tika uzdots tikai viens jautājums, kāpēc viņš savu dzīvi neveltīja tam, vai būtu Zosķi? Kāpēc viņš gribēja būt kā Mozes? Tieši šo svēdzienu bieži dzirdot palietīvās aprūpas darbinieku šo nopūtu, kaut man būtu bijusi drosme dzīvot pašam savu dzīvi. Un tas nebūtu nav tas iepriecinošākais dzīves gājuma kopsavilkums, šī nopūta. Taču varbūt mums ir nepieciešams nonākt līdz šajai nopūtai, vai šī nopūta kļūt par to grūdienu, vai mēs pretotos, vai saceltos, vai dumpotos pret šo sevis uzlabošanas reliģiju, un vispirms visu, ko mēs darītu un darām, palikt tam, kas tu esi. Pieņemt sevi ar visām vājībām un īpatnībām. Un tad varbūt rūpēties par ko svarīgāku nekā par sava
paša es izkopšanu, bet rūpēties par savu dzīvi. Nevis par sevi, bet par savu dzīvi. Zīmīgi, ka šī vēlme uzlabot sevi ir tāds samērā jauns fenomens. Patiesībā pēdējo 30 gadu fenomens. Līdz apmēram 80. Gadiem ir novērots, ka šī vēlme uzlabot kaut ko, viņam vairāk attiecās uz visu sabiedrību. Un, ja tā padomā, tur tiešām ir taisnība, ka toreiz cilvēku, un arī mēs to esam pieredzējuši 80. Gados, mēs vairāk vēlējāmies izmaiņas sabiedrības līmenī. Arī mēs par kaut ko protestējām, arī mēs taisījām revolūcijas, demonstrācijas, dibinājām partijas, dažādas sociālas kustības, vidas aizsardzības klubu, ko tik vēl ne. Tagad šī vēlme mainīt ir mainījusi savu mērķi, jo nevairs sabiedrība, nevairs kopiena, nevairs arī baznīca, bet es pats. Mani ir jāuzlabo, es gribu kļūt citādāks. Tāpēc mūsdienās cilvēki labāk savu brīvo laiku pavad darbojoties fitness studijā vai jogas nodarbībā, nekā protestējot uz ielas par tādu vai citādu likumu pieņemšanu. Šī vēlme sevi uzlabot, tas ir kā tāds, kā tāda realitāte, kur nevar mainīt. Kā es teicu, mēs vienkārši piedzimstam šajā upē, mēs vienkārši sevi konstatējam šajā upē. To nevar mainīt. No tās nevar izskāpt, bet viņai var palīdzēt īstenoties labāk, patiesāk. Palīdzēt, jā, šai vēlmei kļūt noderīgākai priekš mums. Un patiesībā tieši tāda bija arī 16. Gadsimta šo reformātoru stratēģiju. Nevis noliekt to, kas ir, nevis atstāt baznīcu un taisīt kaut ko jaunu, bet palīdzēt tam, kas ir, kļūt labākam. Nevis radīt jaunu baznīcu, bet iekšē reformēt esošo. Un tas, ka tas neizdevās tobrīd, un baznīca nespēja reformācijas laikā paturēt sevī šo iekšēji radušos daudzveidību un dažādību un beigās sašķēlās vairākās vienu otru apkarojošās frontēs, tā nebija sākotnējā ideja. Nevis kāp no upes valkā, nevis noliek to, kas ir, to realitāti, kurā mēs sev konstatējam, bet jautāt, kā var palīdzēt tai kļūt labākai. Šis sevis uzlabošanas risks tiecās apmierināties tikai ar cilvēku virspus un ārpus. Patiesībā mēs, kas mēģinam sevi uzlabot, bieži vien paliekam pie šīs ārpus. Mēs sevi izrādam uz ārpus, mēs nepārtraukti izkrāsojam savas dzīves aprakstu, mēs piepildām savu sociālo tīklu profilus ar bildēm no ceļojumiem, pasākumiem, mēs taisam arvien labākus selfijus, lai visi redz, ko es varu, un gaidam, ka citi uzstīs mums pa plecu, ka tā ir ļoti labi, vai nospiedīs laika. Un kristīgās ticības kodols no ticības taisnēs dzīvos varētu būt labs veids, vai tam visam pretotos. Vai sevis ārējo uzlabošanu pavērst kādā citā virzienā. Kā sacījis kanādiešu filozofs Charles Taylors, koncentrēšanās uz sevi noved pie virspusības un dzīves sašaurināšanās, jo izslēdz no tās citus cilvēkus. Tikmēr, kā mēs nepārtraukti mēģinam uztjūnēt savu ego, mēs kļūstam patiesībā vientuļāk, jo attiecības veidojas nevis tad, kad mēs savstarpēji norobežojamies un konkurējam, bet kad esam savstarpēji atkarīgi viens no otra. Un varbūt tad, kad mums pārņem izmisums, ka mēs nespējam sasniegt savus nospraustos ideālus, vai mūsu apkārtējās pasaules prasības nespējam piepildīt, tajā brīdī, kad mēs nonākam pie svēdziena, ka sevis uzlabošana neved pie patiesas un izdevušās dzīves,
mēs sākam apjaust, ka mums ir jādzīvo nevis no sevis, bet no satikšanās ar citiem, no rezonēšanas ar citiem. Socioloģi Hartmute Rosa runā par tādām rezonances pieredzēm, par tādiem momentiem, kuros mēs jūtamies patiesi savienot ar citiem cilvēkiem. Par tādiem momentiem, pie kuriem varam pieskaitīt arī šo brīdi dievkalpojumu. Bet arī tad, kad mēs sastopamies dabā, mūzikā, mākslā, arī klusumā, meditācijā, kad esam kopā kādos semināros, kur mēs esam nevis vai sevi uzlabot, bet kur mēs esam tāpat vien, vienkārši tāpat vien, kur mēs nākam nevis ar kādu mērķi, kad es tagad nosēdēšu baznīcā pusotru stundu un tad kaut kas manī būs labāks, kad es būšu ticīgāks vai gudrāks, bet es nāku tāpēc, lai sajustu kādu rezonansi ar Dievu, ar citiem. Jā, visi tie momenti, kuros mēs varam būt tādi, kādi esam, kuros nekas no mums netiek prasīts un sagaidīts, kur nevienam, pat nekādam Dievam nevajag neko, lai mēs pakāptos vēl trīs pakāpienus, bet kuros mūs pārņemtā sajūta, ka mēs esam kādā lielākā kopsakarībā, kādā lielākā žēlistībā ietvērti, kas mūs pieņem tādus, kādi mēs esam. Un varbūt tieši šādi brīži, šādas telpas, šādi laiki ir tie, kas mums ir vajadzīgi visvairāk. Kur mēs apzināmies, ka ir kāda žēlastība, kas no mums neko neprasa, ka mēs esam labi tādi, kādi esam, kas mūs mīl un pieņem. Un arī nevis tāpēc, vai tūdaļ mestos mūs labot, jo ir tāds ļoti populārs teiciens, ka Dievs mūs pieņemot gan tādi, kādi mēs esam, bet viņš negrib, lai mēs paliktu tādi, kādi esam. Manuprāt, mūsu laikmetā šis teiciens nav īsti paties. Jo tas Dievu ierindo pie visiem tiem spēkiem un varām, kas ir ar mums neapmierināti, kādi mēs esam. Man šķiet, Dievs nav to skaitā. Viņš mūs pieņem un punkts. Bez kādiem tālākiem plāniem vai nodomiem. Manuprāt, tieši šie momenti, tieši šīs pieredzes ir tās, kas mūs iekustina doties nevis vēl kaut ko uzlabot pie sevis, bet palīdzēt citiem. Varbūt tas ir tas virziens. Nevis vēl kaut ko uzpodrināt sevī, bet ja jau mēs esam pieņemti, tad pieņemt arī citus tā, kā mēs esam pieņemti. Dot to žēlstību, no kuras mēs esam atvēruši, ka mēs taču patiesībā dzīvojam. No ticības, ka dzīve ir laba, kāda tā ir, taisnais dzīvos. No ticības, ka ir kāda žēlastība, kurai tu esi pietiekami labs. Labs, ne izcils, ne super, ne kaut kas īpašs, bet vienkārši labs. Un ar vārdu labs pietiek. Ar to pietiek. Man pietiek ar tavu žēlastību, tas ir tas, ko teica Pāvils. Tas ir pats ticības kodols. Mēs esam pietiekami labi, tā priekšā, kas mūs ir radījis. Un varbūt tā patiešām ir jēdzīga atbilde. Mūsu laikmeta bailēm, izmisumam, prasībām, spiedieniem, mūsu laikmeta dieviem. Āmen.